un paliek tātad mīnus 99x un mīnus reiz mīnus plus 396. Ja es nekļūdos. Ātri pārbaudīšu, jā. Un kas mums vēl paliek? Kreisajā, labajā pusītē mums paliek x kvadrāts mīnus 4x. 99x noīsinās, jā, un paliek x kvadratā mīnus 4x mīnus 396 ir 0. Nu šeit ir divi varianti, vai nu pēc diskriminanta, kur sanāks liels tas diskriminants, vai arī mēģināt pēc vieta uzminēt. Jā, tātad kā, ja nemaldos 22 un 18, tikai ar mīnus zīmi mums ir mazākais. Jā. Kas neder, x ir 22, un kas tur bija jāprēķina vispār? Cik par printeri bija jāmaksā katram studentam pēc atteikuma? Jā, tātad 99 dalīts. Ar 4,5, jā. Tātad 99 dalīts uz 22, kā man te saka, ir 4,5 eiro. Jā, tas būtu plānotajā, un mums plus 1, tātad būs 5,5. Jā. Labi, paldies par darbu. Ceturtdien tad turpinam filmēt trešo daļu. Jā. Un arī visticamāk...